Cik garās rindās jāstāv, lai tiktu pie ģimenes ārsta, kā laukos saņemt mediķu aprūpi un vai slimības lapas turpmāk izsniegs pēc stingrākiem kritērijiem. Par šiem un vairākiem citiem primārās veselības aprūpes jautājumiem satraukuma pauduši iedzīvotāji. Problēmas un risinājumus kopā ar mediķu un arotbiedrību pārstāvjiem šodien apsprieda Saeimā. Stāstamāja Migla. Deputāti vēlējās noskaidrot, cik izplatīta ir tendence viegli saņemt slimības lapas gadījumos, kad, piemēram, uz laiku jāaptur tiesas procesu vai kādai amatpersonai jāizvairās no atbildības. Aprēķināts, ka slimības lapu apmaksā aiziet milzīgi nauda. Slimības lapas ir valsti izraisa, ne valsti, bet sociālam budžetam izraisa pieprasījumu kādu 60 miljonu latu apmērā. Ja? Tad es teiktu, uz bez slimības lapām katrs strādājuši ir saņēmis 80 latus. Ja mēs skatāmies no vidējās algas, mēnesī tas ir gandrīz vismaz nedēļa droši, viņš ir sēdējis. Visi valstī ir sēdējuši nedēļu slimības lapām. Te savs vārds bija sakāms arī lauku ģimenes ārstei, kas ikdienā vajag vaigā skat savus pacientus un viņu kaitis. Ja darba devēji noslogo savus klientus 14-16 stundas un viņi atnāk pilnīgi bez spēka ar mugurām salīkušām un sabojātām acīm un tā tālāk, tad piedodiet, viņi negrib šos biļetenus, jo īstenībā viņi grib saglabāt darbu, bet viņi ir īstenībā sabrukuši. Ģimenes ārsti labprāt atbrīvotos no pienākuma dot slimības lapas, uzticot to citiem speciālistiem, jo darba ārstiem pietiekot un pārmetumu par garajām rindām daudzreiz norakstām uz telpu trūkumu. Ģimenes ārsti Rīgā ir spiesti vairāki ģimenes ārsti īrēt viens un tās pašas telpas, kur viens ārsts strādā no rīta un otrs vakarā. Un tas, protams, nav kaut kādas izpriedzes dēļ, bet tāpēc, ka tās telpas ir ļoti dārgas. Protams, ka pacients nav vainīgs pie tā, ka ģimenes ārsts ar pašvaldību vai viņš pats šaurās telpās, un tad pacientam tur ir problēmas, jo tur ir māsiņa, tur ir šaurība, tur nevar izdarīt to un šo. Patreiz ministre ir plānota tikšanās ar Rīgas domi. Vai kopīgi ar domu vai atsevišķi ģimenes ārsta pieejamība ir nopietnas jautājums un prasa drīz risinājumu, atzīst arī deputāti. Varētu būt arī viedoklis, ka ne tik daudz pacientu jābūt vienam ģimenes ārstam līdz 2000 pilnīgi iespējams, ka mazāk, lai patiešām ģimenes ārsts nu, tā pa īstam zinātu savas ģimenes, savus pacientus. Saimas sociālo un darba lietu komisija gatavojas skatīt arī ambulatorās un stacionārās veselības aprūpes jautājumus, lai pēc tam rosināt ieteikt risinājumus valdībai. Maija Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.